Tā, 11. oktobrs, rudens. Es atbraucu ar riteni no Pārdaugavas uz Ikejā. Nu, pabraukā vienkārši brīvu dienu. Te tā viss ir. Un braucam. Skatīsimies, kur var pieslēgt riteni. Redziet, vienīgais riteņu braucēs. Te jau būtu ļoti daudz riteņiem. Bet es vienīgais. Beidzot tik kāram. Tāl jau riet. Ieiet meklēt riteni. Oh, jā, ritenis, divi riteņi ir tagad. Manējais vēl viens atbrauc tikko atbrauc vēl viens. Nu tad jābrauc mājās. Es domāju, baigi daudz ritiņu braucē. Baigi labi. Izrādās tie darbiniekiem. Sikla būtu. Cik te viņi te ir? Darbinieki ir tādi, kur tur visādi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 darbinieki brauc ritiņā pārējā ar mašīnā. Nu tā. Nu, mums ir kaut kur uz Rimīm mēs neiesim. Man tā rādās varētu kaut kur kaut kur steiki jātiek. Nu, kad es braukšu pa turin atpakaļ. Tā jāizsaka, kā būtu vienkārši kārtāk. Te nekur nav, nu tās sitiņa braucē celiņa. Man kas otrā pusē bija. Jā, otrā pusē. Vai kā pārbraukt pāri. Te jāsaka domāt. Te man ir... Te man te jāsaka domāt. Šitā akmeņa gabala. Mums ir tā... Ne, nu? Ikejā. Nu, redzēsim. Brauksim ārā, tā jau redzēsim. Protams, ir tāds reklāmas un skaisti zaļi zālīti. Nopļauti skaisti, uzdīgus. Tā jau skaisti ir. Brieži meši, sils, brieži sils. Brieži sils malā, Ikejā mums aizsīt būtu. Veikals liels. Es noguru. Es gribēju kaut kur kādu izstādi apstīties. Un, principā, ja es divos kaut kur atbraucu, tagad ir... Vai trījos. Tagad pār pieciem. Labi, reķināsim 2-3 stundas staigāt. Tas baigi ilgi. Un tā ir bezmaksas izstādi. Jā, ir kā gājie pārējie. Super. Ok, super. Pārēsim, te pusē, jo šai pusē nav, jāiet otrā pusē, jātiek. Super. Vienā rīta nebija te. Ne, nu skaisti, vieta jau ir. Man ir zaļā gaisma. Figā, man nav zaļā gaisma. Man nav zaļā gaisma. Kamēr gāja zaļo gaismu, nu tad man netiekšu pār, man ietiek pār. Gaidīs zaļo gaismu. Nu, Ikejā veikals, nu, kur man pateic. Kamēr zaļo gaismu tev, tad ir liela reklāma. Rītā es braucu uz Liepāju. Nu, gribēju, nu, kaut kādā gribēju pabraukāt pa Rīgu, pabraukāju tu rīta. Un jau trijos jau visi izbraukājis, ko gribēju. Vai divos, nu kaut ko tam nedzīt. Pus trījos, nu man jāatbrauc te iet. Pus par ko padižoties. Apskatījos, galvenais, kas tajā visā veiklā, es ieraudzīju, ko es meklēju, nesen mazo sāķīšu tāds meklēju. Vienā veiklā nebija, nu uz vienas krūvīti, kur pieskrūvēt, kur var pānas pakabināt, nu pie sienas pieskrūvēt. Visādas tādas te bija, bet dar tikai divi veidi, viens ar trīs gabalu, nu vispār diezgan dārgi. Pa 3 eiro un 4 gabalu, man kaut pa 4 eiro kaut kā tam iedzīt, jā. Viens bija, nu, principā bija, to, ko es meklēju, te bija. Bet es tādu gabalu nepērtos, lai āķīšu nopirkt. Davai, visiem ar tādu.